Labrīt. Grupa Riga šodien prezentē jaunu dziesmu Say You Love Me Now. Un dziesma ir no topošās G.G. Gillinger izrādes dēls teatrī, kas tiek veidota pēc Nika Keiva darba Banija Manro nāve. Galvenajā lomā būs Arturs Krastiņš, bet grupa Rīga būs uz skatuves un izpildīs šo dziesmu. Un vairāk zinās, jāsaka, grupas kodols Mārcis Jūdzis. Labrīt! Labrīt, labrīt, labrīt. Drīkst teikt grupas kodols? Jā. Drīkst. Kodols vai rieksts, jā. Drīkst. Grupas ar rieksts. Jā. Tātad, Say You Love Me Now. Nu, jāsaka tā, daudz braukāšana apkārt ar vecu Citroenu, Lietuva palanga, kurš kāpa, un tāda ļoti, nu teiksim, vientulīgi skumīga noskaņa. Pareizi? Kas tur ir īsti? Kāpēc tā? Nu, tas ir īsts smils stāsts. Un kā reiz šis smils stāsts ļoti labi iekļausies jaunajā Rīgas albumā, kā pēdējā dziesma. Un būs arī kā titula dziesma jūsu pieminētajā izrādē. Izrādē. Paskatāmies mazliet. Paskatāmies mazliet klipu. Jā, kā mēs jau tagad runājam ar Māris, nu, mazliet raustās, bet nav tā domāts, vai nereāli tā? Nu, nē, nu, klipa montāža nav tik sarostīt, es domāju, kaut kas tehniski. Nu, tie vadi, jā. Bet, paskaties, kas tagad. Bet tas viss notiek, un tas viss, teiksim tā, ir pieejams arī internetā, bet nu, to noskaņu gan varēja uztvert. Īsta mīlas, teiksim, moku teiksim, tā detība. Jā, pārdzīvojums, jā. Bet skaistas, izrādes, starp citu, ļoti labi tāda noskaņa. Man patīk tā noskaņa, ko rada, teiksim, tas video fons notiekošais, tavs tēls. Nu jā, tās pārdomu tēls, jā. Bet par izrādi. Tātad Banija Manro nāve. Saki, kā nonācāt līdz šādai sadarbībai? Kurš kur uzrunāja? Ne, nu, ir tā, ka grupai Rīga jau ir ar dēls teatru bija sadarbība. Mēs spēlējām izrādē izraidītie, kur es domāju, ka mēs ļoti veiksmīgi visu to izdarījām, trīs sezonas. Un tas ir pašsaprotam, kad sadarbība mums ar teātri turpinās, jo mēs to kvalitatīvi izdarījām. Tas mēģinājuma process ir mokošs vai bagātinošs? Man tā liekas, viņš ir ļoti disciplinējošs. un tas ir tās darbs, kur tu neskaties pulksteni, jo viņš ir patīkams. Un tu to dara prieku, un tas rezultāts, kurš pēc tam ir jums redzams, viņš ir... Nu, vienmēr jādara, viss ir tā. No sirds, vai ne? Jā, un šobrīd arī mēs to darām. Un šī nebūs galīgi vienīgā dziesma. Mums ir visai mūzika, nu, visai izrādēji. Es tā visu mūziku. Vairākas, jūs būsiet skatos pastāvīgi. O, jā, tur ir vairāki hiti, bet ir tā, ka jā, nu, Džīlis man vēl aizvakar pateica, ej, Mārts, tu vēl vienu mušu uztais. un tad ir tā, ka šodien, kā mēs zinām, 24. datumā mums ar Dzelzs Vilki ir 25 gadu jubilē. Mēs spēlējam lielo koncertu. Un tad ir, man tagad sanāca tā, ka pēdējo mēnesi man tas viss ir tādā vienā katlā. Darba pilnas rokas. Jā, un es paslīst pamodos. Vēl varam mazliet paklausīties. Paklausimies, jā, jo vairs neraustās, un jā. Tā ir domāts. O, super. Ir arī Citroens redzams vecais, no Čoma, es tā tikko dzirdēju. Nu, un ir arī tā noskaņa, kas iegūta Lietuvā, vai ne? Kurš kāpa, pareizi pateicām? Kurš kāpa, palanga, jā. Un mēs vienkārši ar Itvaru Bluku abi braucām mašīnā un
Ļoti vienkārši, bez tādas piespiešanās. Un tāpat arī kā dziesma iznāca vienā vakarā, viņa vienkārši tā atnāca. Un tā, bet runāju par Bunny Monroe nāvi, par izrādu topošo. Pirmizrāde mums būs 31. martā, un tā trupa ir ļoti jaudīga. Tas krastiņš ir. Galvenā lomā Česters būs. Un Riga muzikālo pavadījumu. Jā, mēs būsim uz skatuves, un arī Džodžo Džilindžers ir iedalījis man vienu lomu, kur pat būs jāparunā. To atstājam pārsteigumam. Nu, to pārsteigumā. Pārsteigumā. Jā.